Re, viss ēters ir te! Bet šīs zaudējums Latvijas koru mūzikai, dziesmu svētku kustībai un mūsu kultūrai ir liels un nenovērtējams. Tomēr skumjas ir arī gaišas. Jā, jo ilgadējais dziesmu svētku virsdiriģents, skolotājs un komponists maestro Edgars Račevskis nodzīvojis varenu un piepildītu mūžu. Vakar mūsu kormūzikas leģendas dzīves notis aizvērušās. Tomēr pēc viņa paliek mantojums no kā mācīties un smelties iedvesmu vēl ilgi. Smaidīgs, atbalstošs, vienmēr ļoti enerģisks un ideju pārpilns. Maestro Edgars Račevskis iedvesmoja cilvēkus sev apkārt. Maestro bija ļoti patīkams sarunbiedrs. Viņš nekad nestādīja sev kaut kā augstāk par citiem. Ar viņu vienmēr bija interesanti aprunāties. Viņš bija tāds neredzams ideju ģenerators. Valsts akadēmiskais koris Latvija, radio koris, vīru koris Gaudeamus, jauktais koris Sonore, vīru koris Latvis un vēl vairāk citi var lepoties ar Edgara Račevska vārdu savu diriģentu sarakstā. Taču maestro vienmēr svarīgāks par vārdu bija koru mūziku mīlošs dziedātājs. Aizrauj cilvēki. Cilvēki ar savu dvēseli, ar savu attieksmi pret, varētu teikt, pret kora mākslu, pret mūziku un pret kopā būšana kā tādu. Tā ir tāda dzīve, dzīvā muzikā, tāda varētu teikt. Nu, tā, protams, piesaista un tā ir ļoti aizraujoša, interesanta un patīkama. Diriģentam Edgaram Vītolam maestro bija tā laime iepazīt vēl bērnībā, nemaz nenojaušot, kas ir joks mīlošais vecāku draugs. Toreiz es viņu iepazinu kā ļoti atvērtu, sirsnīgu, runātīgu, ārkārtīgi atsaucīgu kungu. Un tikai vēlāk vidusskolā, tad, kad es jau sāku mācīties un studiju laikos, es sapratu, kas man ir bijusi pa laimi. Edgars Vītols saka, no maestro varēja daudz mācīties, jo viņa rokās koris vienmēr skanēja ļoti īpaši. Viņam spilgt atmiņā kāda vienkārša epizode pirms daudziem gadiem. Ana mūzikas akadēmijas kori bija iespēja diriģēt dziesmu jau kā akadēmijas jau arī docētājiem. Un viņš pilnīgi tik ļoti tēvišķi, tik ārkārtīgi atsaucīgi pienāk klāt un tādu uzliek roku uz plecu un saka: "Labi, puiši, šitas tev labi sanāk." Pirmo reizi pie dziesmu svētku virsdiriģenta pults Edgars Račevskis stājās 1970. Gadā. Latvijas simtgades dziesmu svētki pirms 3,5 gadiem bija viņa 12. Tajos viņš diriģēja, kā pats izteicies, savu firmas gabalu "Mūžu mūžos būs dziesma", kā arī Lūcijas Garūtas lūkšanu "Mūsu tēvs debesīs". Šī kordziesma, kas visus padomju gadus bija aizliegta, Edgaram Račevskim bija ļoti īpaša. Viņš to diriģēja arī 1990. Gada svētkos, pirmajos pēc neatkarības atjaunošanas, kad Latvijā bija ieradušies arī trimdas kori. Lūcijas Garūtas tēvreiz, tas ir tāds dziļi apgarots tāds lidojums, ja, tāds pāri varbūt, tāds kaut kas drusku tāds pārpasaulīgs. Tas noteikti būs atmiņā visu mūžu. Tas ir tāds zīmīgs brīdis, jo šķiet jau tagad viņš diriģēs debes korī un laikam pie lielā dziesa kopkora mums paliks tieši šis īpašais mirklis ar Garūtas tēvreiz. Anda Boša, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.